Vai tava problēma ir tā, ka esi sieviete? Mēs to atrisināsim. Mīrās dāmas un cilvēki. Nekādā gadījumā nestrādā darba vietā, kur lielākoties strādā sievietes. Un es domāju, vo, saima. Kur iet strādā? Jā, vai kā tur būtu, vai varētu dabūt vīru? Mēs tad, nu, meitenes interesējas, teiksim tā. Bet sievietes vērtē skarbāk, jo sievietēm politikā liek uzreiz tādas baigās klišejiskos vērtējumus. Nu, milzīga lieta ir, protams, kā tu izskaties, jā. Nu, man tas bija reāli problēmas par to, ka tev sāk tie stila eksperti, kas es atvainojos reizēm paši pilnīgiem pūtvējņiem izskatās, ja? Un, ka tāds cilvēks, kas izstās pats, nezinu, no kurienes izlīdzis, viņš komentē tavu zeķu bikšu denu daudzumu un krāsu. Nu, ir gandrīz tāds automātisks, tu taču, nu, diezgan gudra. Nu, vispār tas, ka automātiski ir vispirms tas, ka tu skairs, ka vīrieši večiem, protams, sasveicinās rokām, sievietēm rokas nedod un man iedod. Es domāju, nu, tas ir tā kā labi vai slikti, ja, kad nezinu. Starp mums meitenēm runājot.